Esiet sveicināti Rīga TV 24 skatītāji. Šodien 11. novembrī Lačplēša dienā mēs esam izdomājuši tirgus pērli un tirgus jaunums pavēstīt jums pavisam savādāk. Runājām par siltumu, par patriotiskām jūtām un tieši tāpēc man pa kreisi rokas stāv Jūris Vanagis Zemsargs. Sveiks, Jūri! Sveiki, Ilis! Tev ir īpašs stāsts tieši par centrālo tirgu. Un kā tad tas radies? Tad tu varētu padalīties. Jā, nu pavisam vienkārši. Mēs zinām latviešu karavīru 11. novembrī viņi izcīnīja brīvību, bet viņi izcīnīja, vienkāršākā valodā arī Rīgas tirgu, kurš atradās Kurzemē toreiz, un tie bija tās bija lielas novietnes lidojošiem kuģiem, jeb kā viņi sauc diržabļiem, cepelīniem, un tad viņi izdzina ārā tādus ļaunus vīrus, kur sauc Bermonts un Golds un viņa karaspēku un tie bija aizmirstuši šīs lielās ēkas. Viņas nonāca pie mums un mēs viņas izmantojam, lai glabātu pārtiku. Mēs šodien runājam par Latviju, par Lāčplēša dienu, par Lāčplēša dienas ordeni, bet saki, ar ko mums ir jāpiemiņ šī diena un kas ir visbūtiskākais, kas mums ir jāatcerās? Atcerēties, ka bija ļoti daudz cilvēku, kuri neskatījās uz problēmām, kas viņiem bija tajā mirklī. Jo, iedomājies, tajā laikā Rīgā bija tikai kartupeļi. No ēdiena, kas vispār bija kartupeļi un vairāk nekā nebija. Un cilvēki mira badā, burtiski, jā. Un viņi saprata, ka ar visu to, cik slikti ir, viņiem ir jāziedojas. Pat, ja būs vēl sliktāk, jo viņi zina, kad viņi cīnās par kaut ko labāk. Un toreiz 19. gada 11. novembrī mēs izdzinām Pāvila Bermonta spēkus no Rīgas. Mēs uzvarējām viņus, tā bija izšķiroša diena. Vēsturiska diena, kad krita daudz latviešu karavīri, kur cīnījās un visi zina Rīgas sargus. Rīgas sargi ir radījuši tādu, viņi tad kā leģendu rāda, bet, tur, protams, daudz vairāk nianses, bet galvenais ir, ka nebaidīties kaut ko zaudēt, ja tu cīnies par kaut ko labu. Es domāju, tā ir būtiska lieta. Kā tu, Jūri, kā zemesargs, atzīmēsi šo datumu? Vai tu svinēsi? Un īstenībā jautājums, vai vispār mūsdienu jauniešu svin Lāčplēša dienu? Mūsdienu jauniešu svin Lāčplēša dienu. Man bija klases biedra, kuriem es svinēju. Mēs likām svecītes. Paši toreiz, bet tam nav liels nozīmes, varbūt, ir nozīme, kur tu viņas liec, jā, bet katrs var atrast iemeslu un vietu, kur nolikt, kur atzīmēt, protams, uzzināt, kāpēc. Es svinēšu Rīgā, es aiziešu ļoti tradicionāli uz brāļu kapiem līdz Daugavmalai. Kā jūs sagās brāļu kapos pasākums? To es laikam tagad nepateikšu, bet būtiskākais varbūt nav tas, pasākums ir foršs. Jebkurš var aiziet uz brāļu kapiem kaut vai vienos naktī. Tieši tā. Jā, arī tik līdz paliek tumš, tur ir svecs, tur ir, Tur ir mūžīgā uguns. Tieši tā, tu vari sasildīt rokas, jā, tu aiziet un saprast. Ne tikai rokas, bet arī sirdi. Kas ir galvenais, jā, un redzēt, kā tas viss izskatās, izprast, izlasīt tos uzvārdus, redzēt, cik čaļiem bija gadu. Kad viņi krita un izprast to, ka viņi jau toreiz saprata, kas ir foršs un ka par to vajag iet un cīnīties. Ļoti patriotiski, bet mēs mēģinājām arī atbildēt jautājumu, ko tad likt uz svētku galdu, vai pie tā vispār vajag īpaši piedomāt? Īpaši piedomāt vajag ar sirdi. Kas tev liekas ļoti garšīgs, kas tev saistās ar mājām, pagatavo to. Var uztaisīt, vienkārši paņemt lielu cūgaļas gabalu, sastuķēt viņā iekšā žāvētas plūmas, atbērt ar rozmarīnu un sāli, vienkārši uzrīvēt eļļu un iekšā krāsni. Lai viņš tur sūt kaut kādas divas stundas, super garšīgi. Var uztaisīt zirņus un sacept sīpolis ar žāvētu gaļiņu. Tik vienkārši un katram, man tas vienmēr saistās ar Latviju. Vienkārši lietas, to, kas garšo. Mums ir palikusi Jūri pusi minūte un saka, ko tu vēlētos novēlēt latviešiem šajā dienā un ne tikai šodien, bet arī ikdienā. Nepadodies, smaidies, smaidi, nepadodies. Esi priecīgs, atceries Latvijas karogu un nebaidies cīnīties. Esi vienmēr priecīgs, jo forša diena, kad ir svaigs gaiss, tā jau ir uzvara.
Un es skatītāju atkal vēlētos jums atzīmēt, lai jums vienmēr dega mūžīgā uguns, līdzīgi kā brāļu kapos, un lai nekad, nekad tā nenociest. Bet šobrīd es jums teikšu uz redzi un patiešām izmantojiet visas iespējas, ko tad mums piedāvā šī diena. Atā!